tur ir Gāja iela. Un jūs nākat uz šo pusi, kur ir daudz laivas. Ja jūs kādreiz braukšat, jūs nākat šeit ir pilns ar cilvēkiem, nedrīkst fotografēt, jo imigrācijas punkts šeit ir. Un tādā veidā notiek cilvēku vešana uz tām tālākām laivām. Piebrauc koka laiviņas. Jūs iekāpjat iekšā, jūs aizved atsevišķi uz bagāžu, tiek aizved cilvēkiem ir pilipinātas tādas uzlīmītas uz drēbēm, lai visi zina, uz kādu laivu vest. Un tur vien nabadzītu čemodānu pa smiltīm iet. Nu, tāda sistēma šeit. Ļoti daudz cilvēki un pārstāvā visi brauc uz Phiphi. Mēs braucam uz Krabi, tātad tā izvēle bija pareiza. Jo ļoti daudz cilvēku ir šeit. Šeit ir pirmais kuģīts. Kā tas notiek, var redzēt, kur visi iet. Viņi tiek sadalīti divās grupās, tāpēc, ka divas atsevišķas laivas laikam iedod tev tādu zīmīti ar krāsu, lai uzreiz var redzēt. Un tiek sadalīts tur sarkanē, tur zilē, mēs gaidām savu kārtu. Un tādā veidā tiek viss darīts. Atbraukuši un šeit visas sienas ir ar ļoti skaistām gleznām. Mums ir pārsēšanās punkts. Un visas sienas ir ļoti skaisti. Otrā pusē ir vaļa, bet tur stāv militāri personas kaut kādas un kaut kādi cilvēki formās. Nu, it kā šeit ir uzzīmēts, ka nevar fotografēt. Tā viņi brauc tur iekšā. No turienes mēs atbraucam šeit, iziet, jūs sagaida cilvēks ar uzrakstu, jūs uzvārds, jūs gaida nosēdina un tālāk pārsēšanās punkts. Nu, tā šeit izskatās diezgan liela, iekšā viss pilns ar kafēnīcām un tā sagaida visi. Te viņi pieparkojās. Mūsu nākamais, šis ir lielāks. Mēs atbraucām. Nē, tā mazā laiviņa, kas tur ir lejā, mēs to atbraucam diezgan ātri iet. Jā, tāda laiviņa. Mums kaut kāds cilvēks atnāca paņēma, kas te ir? Jomajo! Viss kaut kas. Visi sveicina, visi smaida uzreiz, viss baigi ir. Viņiem ir ļoti garšīgi kokosriekstu, kaut kādas skaidas. Vārītās, nē, bet kaltētās. Es vienā vietā tikai to atradām. Un lūk, mēs iznācām. Un šeit mūs gaida šāds buss. Diezgan liela pilsēta. Jā, mūsu busiņš. Kaut kur ir. Ejam meklēt. Esam ieradušies Krabi un pēc dzīvošanas salā ir wow! Divas izlietnes. Un vēl. Nu labi. Vēl, seifs ir, viss ir. Kas te ir zila istaba? Kāpēc zila? Ļoti labi, nebūs karsts. Ļoti labas pilveniem sēdu kopā, man patīk. Vai. Lampas tāds dizainerisks. Ņēmām skatu uz dārzu, lai nav jāskatās uz baseinu. Kāpēc man ir baseins? Nu labi. Puse no baseina. Baseins. Gan baseins, gan dārzs.
Uz kuru pus gribas, to skaties. Ļoti labi. Krēsli. Krēsli interesanti. Nu, zilonīts un spilventiņš ir. Wow. Laikam vajadzēs 2 dienas aklimatizācija. Paskatiet. Es esmu aizmirkus, ko nozīmē iet pa šādu ielu. Bet no cilvēka plūsmā ir vienreizēji. Nu šāds skaistuls dzīvo Krabī pludmalē. Nu jāpierod pie šī, kad šeit ir tik plats asfalts un tur ir vienkārši tik daudz mašīnas. Pēc mazās salas dzīves nakts pastaiga. Pavisam kaut kas cits. Nevar pierast vēl. Nevar pierast, ka tu vari iet. Nē, nevar, kur mierīgi arī brauc šeit. Bet, nu, veikali, troksnis, transports, tas viss ir tik daudz. Tad jāpierod. Nu, ejam skatīties. Šeit ir kaut kāds Šveices restorāns. Tā te notiek. Gan jau viss atpazīst šovu, kas vienkārši aug. Jā, ļoti daudziem ir ķīnas roza vai kaņi tur sauc. Reku vēl ir. Kā viņas te aug? Un virzamies tālāk. Nezinu, kad iela beigsies. Man liekas, šitam tas nebeigsies nekad. Plūsma labā. Tur, kur ir tumšs, tur viss ir pludmala. Mēs pavēl atbraucām, bet nu rītā arī ir diena. Pastaigāsim, nakts dzīvi izbaudīsim, paēdīsim. Kaut ko interesantu gribās atrast. Rīts. Nejot garām mēs ieraudzījām šādu riktīgais bambus šūpuļtīkls. Pirmo reizi šeit tādu redzu. Kaut gan esam mēnesi. Nu, sākās rīts. Vai. Rīta mīļotājiem, kam patīk skriet un iet. Lūk, cik tā kilometru varētu būt? 3, 5 varbūt, neredz. Grūti noteikti. Lankavī, slavenais brūnais ērglis. Arī šeit dzīvo. Ir tāds rīts mums. Vietējie liek asfaltu. Un šeit ļoti interesanti arī skatieties kāds bāriņš uzcelts. Wow! Baigi interesantais veidojums.
Ļoti interesanti, ka vakaros putni savācās. To mēs redzējām tikai Čing rajā, man liekas. Un tas troksnis ir lielāks nekā visu mašīnu mūziku troksnis. Te es gribēju jums parādīt, kā vietēji atpūšās. Beidzās vakars, viņi paņem savu griliņu, visu ģimene, visu suni, iznāk ārā, izklāja savu paklaiņu, sēž un ēd. Vai nu arī visu nopērk naktas tirdziņā. Un tā viņiem ir atpūta. Tur tālāk ēd un vēl tālāk vesela ģimene, mēs gājām garām, viņi vienkārši izlikuši grilu šitādi te un gatavo vakariņas un atpūšās. Telefonā, protams, pilnīgi savādāks krāsas, jo debesis ir laša rozā, nevis oranžs. Skatos telefonu, rāda oranžu, bet viņas ir, šeit ir pilnīgi maiga rozā krāsa. Nu, tādu es esmu redzējis Norvēģijā, kaut ko aptuveni līdzīgu, bet šeit pārsteidz pilnīgi visu. Nereāla krāsa. Nav salīdzinājums, man ir stipri jāpiedomā. Un viņi paliek spilgt oranža rozā. Otra pludmale no mūsu viesnīcas atnācām šodien, meklējam banku. Kurs ir neizdevīgs šeit uz ielām, tāpēc iesim banku, bet arī paskatīties, kas ir šeit. Dienā ielas ir tukšas, kā redzat. Cilvēki atnākuši tikai paēst. Esam otrā pludmalē, nu te ir vienkārši. Sākās tas laiks, ka visi iet mājās laikam. Galvenā iela. Pilns ar veikaliem, pārgājām otrā pusē, lai varētu mierīgi pārvietoties. Ir 5 vakarā, sākās kustība. 5 vēl nav, laikam 4. Tā ir otra pusi iela. Tur, es nezinu, kilometri laikam, 2, 3. Mēs esam apgājuši. Tālāk ir pludmale, kā tas notiek. Šeit mēs esam tur, kur ir tāds mols aiz tās, šī ir otra pludmale, un kas te ir pa dienu? Tā šeit notiek, laivas piebrauc, aizbrauc. Tā kā pa trasi iet, tur, kur klints var redzēt viena aiz otras. Šeit ir pilns, cilvēki iet augšā, tur ir restorāni, tur sākās stākši. Var sakot, sāk novērtēt, ko Lipes vientuļo dzīvi. Nu, 3. diena vēl ir ļoti grūti pierast pie visu šitā. Un pie tā tāda nemitīgā plūsma šeit ir. Šeit ir tāda uztaisīta. Mums ir gliemežu vāciņš. Un skaisti jau. Nekas nebeidzās. Mēģinu pārēt pāri ielai. Tur ir pilnīgi viss viens un tas pats, un kas man šeit pārsteidz, praktiski visur ir viena un tā pati virtuve. Visur ir indiešu virtuve plus pizzas un taizemes, protams. Te notiek cīņa vēl par šo zivu. Nu, tā viņi baigie strādnieki visi. Vietējie, rekur kāds lejā tur iet, pilnīgi melns, nolietas. Uzreiz var zināt, ar to jūrā var braukt, tāpēc, ka viņš tiešām zina, ko dara. Vēlams, ja ir vecāks. Kur viņi visi ir pilnīgi no saules izcepušies. Uzreiz var redzēt, kurš ir jūrnieks. Momentā to var redzēt. Vēl šajā rajona pludmalē ir populāri tas. 2. stāvā jūs varat iet
sēdēt un ēst un skatīties uz plūdmali. Bet, mums indiešu virtuve neuzrunā, pīcu es paēdīšu mājās, tāpēc mums plūdmalē, kur ir tas tāds rifs, ne rifs, kas tas varētu būt. Un aiz tā ir otra plūdmale, kas ir 3 reiz mierīgāka, 3 reiz platāka, un nakts tirdziņā vakar neuzņēmu, bet tur ir arī visa indiešu virtuve, ir pīcas, ir suši, ir taizemieši un viss svaigs. Smieklīgākais tas, ko mēs teicām, ja jūs ēdat McDonaldā, tā taizemē vispār, tūlītās jūs redzēsiet, kā notiek taizemes boksa reklāma, kā aicina. Tikai šeit Stallones dziesma skan, tā tas notiek. Turpinot, tagad sākās. Tik smieklīgi tas viss ir tāds, tā kā bērnība atgriezies, kad tā filma sākās. Stallones, tā Rocky filmas, tā melodija. Šeit ir viss QR kodu, jūs varat skenēt. Kur mēs atrodamies. Es nezinu, kā man pludmali sauc, bet man patīk šī Ziemassvētku egle. Un ko es teicu? Kur viss jau aug. Nekāda augsne pat nav vajadzīga. Sākuši ir augt. Jaunā gadā nepagaidījām. Mēs esam uz to līkumiņu. Kafejnīcas otrā stāvā nav. Ir drusiņ mierīgāk, jo tālāk Long Beach, man liekas, tā mums pludmali sauc. Jo jūs esat tālāk, jo mierīgāk dzīve, mazāk troksnis, mazāk reklāmas. Šeit ļoti daudz šuj uzvalks. Nezinu, kam viņi vajadzīgi. Laikam kāda viņi vajag. Un vienveidība. Visos tajos mazos veikaliņos praktiski ir viens un tas pats. Es nezinu, kam cilvēki tur staigā tās stundas un kaut ko meklē. Cik mēs tur izgājām, viens un tas pats. Nekas nemainās. 2 veikali bija, kur bija atšķirība. Pilns ar kafejnīcām, protams, un tas. Viss bija tās somas un viss tēkrakli, sporta apģērbs. Man vēl patika šīs alejas simboliskais tas noformējums. Viņiem katrā pilsētā augšā ir noformējums, un te jūs redzat, visā pilsētā ir visas laternas ar šādiem. Un lūk, ir mūsu tas kliņču krāns, un skatieties, kā šeit ir. Mēs esam atnākuši gandrīz līdz savai pludmalei. Cik daudz cilvēku, cik daudz mūzika, vienkārši mierīgi pārdod kaut kāds dzēriens. Un turēs tā līkuma sākās tā mūsu pludmali. Šeit ir tā, salīdzinot ar to. Vēl šeit ļoti interesants ir flīzes. Kad jūs ejat, jums liekas, ka viļņi tie ir, bet īstenībā jūs ejat pa gludu virsmu. Ļoti labi izdarīts tāds mākslinieciskais noformējums. Mazliet tāda vizuāli liekas, ka ir viļņi, bet īstenībā viņi nav. Jūs vienkārši ejat pa līdzenu virsmu. Kā jūs domājat, ko visi šie cilvēki te sēž un dara? Jā, dzer alu. Bet viss ir tikai tāpēc. Tur ir vēl viss pludmali, ja? Visi ir nākuši skatīties tikai uz šo. Saule ir spilgti rozā krāsā. Spilgt rozā. Nezinu, kāpēc kamera rāda oranžu. Spilgt rozā. Esam nakts tirgu, ļoti civilizēts nakts tirgus. Šeit ir mašīna, kas brauc pa dienu. Lāpas iedegts, viss pa nopietnu. Un ieraudzījām šādu
Aiziesim paskatīties, kas šeit ir.